Aptaujājot iedzīvotājus Rīgas centrā, vienotas atbildes par to, kā svinēs jauno gadu, nebija. Kā jūs svinēsiet jauno gadu? Mājās. Esat dzirdējuši arī par kaut kādiem pasākumiem Rīgā, varbūt kas notiek? Īsti neesmu interesējusies, nē, nosvinēju Ziemassvētkus, kā es vēlējos, tāpēc ar jauno gadu neuztraucos. We don't know yet. Mēs vēl nezinām, vēl cenšamies izlēmt, bet visticamāk Vecrīgā, pie Lielās Eglis. Pie DJ'iem? Jā, lasījām, ka tur būs cilvēki, pasākums ar mūziku un svinības. Esmu dzirdējis, jā, kad te patās pa visiem parkiem un laukumiem daudz kas notiks, dažādi DJ'i spēlēšo. Droši vien tā patās iziešu paskatīties ar draugiem, kas un kur notiek. Bet, jā, kaut kā pagaidām nav vēl sanācis tā, ka būtu viena konkrēta lieta, ko darīt. Un ja vēl nav izlemts, ko darīt, tad Rīgā pasākumu ir daudz. Jau no 8:00 vakarā dažādās Vecrīgas vietās, Doma laukumā, Rāts laukumā, Pils laukumā un citās mūziku spēlēs DJ. Būs iespēja izvēlēties kādu sev tīkamu mūzikas stilu, sagaidīt jauno gadu tur un svinēt līdz pat 2:00 naktī. Ir plānota arī maksas pasākumi visādos nakts lokālos. Hanzas peronā, VEF kultūras pilī un koncertzālē Palādium. Ballītes katrā vietā būs tematiskas. Mums bija iespēja ieskatīties arī cirkā, kur jaungada ballē jau gatavojas. Disko balli vadīs klauns un apmeklētāji varēs pieredzēt cirka priekšnesumu. Citās zālēs varēs dejot, dziedāt karaoke vai pat tikt pie tetovējuma. Balstīta plašā muzikālā piedāvājumā visdažādākiem māksliniekiem, sākot ar Zodiaku, un arī tašpaņu Big Bandu, tāpat te būs tāda programma Disko Pauls, ko mēs esam izveidojuši ar Raimondu Paulu disko dziesmām, un kur uzstāsies Miķels Putniņš, Elza Rozentāle un Žoržs Siksna, un arī tad jaunie mākslinieki. Organizatori pie pasākuma sākuši strādāt jau no pagājušā gada 31. decembra, un uzsver, ka šī ir tā nakts, lai svinētu dzīvi. Mēs nedomājam par to, ka par biznesu, tas ir mūsu kā kāds mākslas viss, kas ir palicis pa visu gadu un ko mēs varam drusiņu šeit parādīt. Mums vajag to neturēt iekšā, bet parādīt saviem draugiem un auditorijai. Kā svinēt jauno gadu? Rīgā iespēja daudz. Apmeklētājiem vien jāizvēlas sev tīkamākā tā sagaidīšanas vieta. Aleksandrs Traumi, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.